Nu, tad šodien vēl bija viens priecīgs notikums bērnu dārzā Saulīte. Tika nodots moderns sporta laukums. Aicinu vecākus iepazīties ar ļoti modernu mīkstu segumu, lai bērni varētu skriet, lai bērni varētu spēlēt futbolu, varētu mētāt bumbu grozā, varētu spēlēt, protams, tautas bumbas, nezinu, ko vēl tur dara tie bērni. Ja? Un tā, šobrīd ar šādiem moderniem kompleksiem sporta laukumiem ir nodrošināta visi Ventspils bērndārs. Kā radās tā ideja, jums rasties jautājums? Ideja radās ļoti vienkārši. Mēs bijām aizbraukuši ar kolēģiem uz Pārventu, uz bērndārs pasaka, jo tur bija paredzēts labiekārtojums, nu un labāk tur vienreiz apskatīties, jo tas izmaksas bija lielas. Man gribējās redzēt, nu, ko tad dabā tur izdarīs. Nu, un tad, iepazīstoties ar bērndārs teritoriju, tur bija tāds asfaltēts grubuļains laukums. Un es pasīju, kas tas tāds, pieši, kam tas autostāviet vai kas tāds? Nē, ka tas ir sporta laukums no padomju laika, kad viņi būvēja tur bērndārs, tad arī tur viņu uztaisīja. Kā reiz gadījās tā fiziskās audzināšanas skolotāja, tā audzinātāja, nu, ar viņu aprunājoties, tiešām radās jautājums, a, kāpēc tam bērndārzos nav moderni sporta laukumi? Skolām ir, a bērndārzos nav. Kā tā? Lūk, un tad mēs izveidojām tādu ekspertu grupiņu no audzinātājiem, kas nodarbojas ar fizisko audzināšanu. Kas tad ir vajadzīgs? Izrādījās, ka nekādu tādu precīzu standartu nav. Bet nu, tad šie te pedagogi noformulēja, ko viņi uzskata, kas ir vajadzīgs būt. Uz tā pamata tika uztaisīts projekts, viņš tika saskaņot ar pedagogiem. Un tagad šis projekts ir realizēts. Ja? Nu, tāda tā ideja. Nu, teikšu tā, tas prieks nav lēts. Tāds sporta laukums Saulītē maksā 42 tūkstoši eiro. Tas ir dārgs, jo iesegums ir dārgs, nu, tur viss ir ļoti kvalitīvs. Nu tā, bet nu, bērni uzņēma ļoti labi. Tā, nu, es ceru, ka jūs pabraucāt ar elektromobīli šodien, man nebija laika, ja tagad tā braukšu es. Esot forši, jā, esot forši, pa pilsētu esot labi. Nu, es gribētu apsveikt Peldielas 5 mājas iedzīvotājs, ka viņi atsaucās mūsu aicinājumam un kā pirmie Ventspilī ir nodevuši eksploatācijā savu pagalma labiekārtojumu, kurā pusi no finansējuma deva Ventspils pilsētas dome 30 tūkstoši eiro un otru pusi ieguldīja mājas iedzīvotāji. Nu, bez tam vēl ir 5 daudzdzīvokļu māju pagalma rekonstrukcijas labiekārtojuma priekšlikumi, sākot no vienkārša bebredrīšu remonta, kur atbalsta vislielākais 80% līdz tādam autostāvvietām, tām, kur ir kuri atbalsts 50%, tad 50% mēs dāvinam, ja, šīm te mājas iedzīvotājiem. Nu, tā kā 3000 dāvinājums, kā es saprotu, no domas puses ir gan liels, bet nu, šāda iespēja ir visiem tā izmantot. Ja. Un, protams, mēs vienmēr esam atvērti dialogam, kā mums šo jautājumu var pilnveidot. Nu, tad vēl 1. oktobrī bija vēl viens ļoti priecīgs notikums. Ventspils augsto tehnoloģiju parkā tika iemūrēta kapsula ziņojuma nākošām paudzēm. Man gan labāk patīk, ka to kapsulu ieliek redzamā vietā. Tī kā ielījumē pamatos, nu, tur jēga lielu neredzu. Bet, nu, labi, ne, mēs to organizējam, un tas varbūt nav izšķiroši. Lūk, un šis te Ventspils augsto tehnoloģiju centrs, tātad būs 4200 kvadrātmetru, tā ir otrā ēka, atceraties, pirms divām nedēļām mēs no tādu pašu kapsulu iemūrējām elektronikas centra pamatos. Nu, lūk, tur bija atbraucis arī vācietis, viens investors, kurš Ventspilī būs nomātājs, telpa viens no trījiem. Viņš plāno tur izveidot siltuma elementu ražošanas rūpnīcu, kurā sākotnēji strādātu 30 cilvēku, pēc tam tas skaits varētu būt lielāks. Tā kā viņš pats bija pieredzējis rūpnieks, pieredzējis
vadītājs. Es ceru, ka tas projekts izdosies. Projektu vajadzētu būt sākt ražot līdz nākošā, uz nākošā gada beigām. Tāds labs, skaists notikums.